Raidījumu piedāvā Sijā Cattle Market – lielopu izsoles. Sveiks, Kalvi! Sveika! Esam upes birziļos. O, forši! Bet godīgi sakot, no šīs skata punkta pat nešķistu, ka te kāds dzīvo. Kā ir? Māja tiek atjaunot, viss notiek? Nu, dzīvot patiesībā dzīvo, jā. Dzīvo, jo 4. Gadu dzīvo. Mēģina dzīvot. Sākumā tā bija vasarnīca mums, bet pašās pirmā sākumā bija malkas noliktava. Jā, un tad nu, mēs esam no, ne no šeienas, mēs no citurienas esam pārcēlušies uz šo apvidu. Te mana sieva ir senči īpašums. Ne šis, bet zeme, tikai zeme. Jo tā māja, kas, kur ir tas īpašums, tas ir radiniekiem sadalīts, un tur mēs tā kā nepretendējam uz to daļu. Bet zeme tā kā bija jāapstrādājis, tā kā pats esmu veidis saulēnas solhoza tehnikumu, kā agrotehniķis. Ja, tajā laikā jau pat agronoms varēja skaitīties, ja ieciekņu agronoms varēja būt. Un tad es te uzņēmos tā kā to zemi apstrādāt un kopt, un tad vilku visu ģimeni. Turpu, pa sestdienām, svētdienām, no pierīgas, un tā mēs te nu, darbojāmies, atpūtāmies vasarā. Jā. Tagad jau neesat vairs rīdzinieki? Tagad jau? Mēs 4 gadi jau esam to vasarnīcu pārvērtuši nedaudz pa ziemasmītni, un tad nu kā sanāk, tā dzīvojam. Jā, nekas jau dišs nav un skaists un izcils, bet dzīvot var. Bet tā ir liela apņemšanās atjaunot, ko tādu darīt. Jā, tā apņemšanās varbūt tās tāda, ka ir kaut kāds laiks, kad tu kaut ko dari, un tad tas tā kā apnīk, vai tu neatrodi tajā kaut ko savu sev tā kā saistošu, un tu mēģini tā kā kaut ko no jauna sākt. Ja? Un tad man tas bija izaicinājums tas, ka es tā kā esmu nu, nedaudz mācījis tas agronoms, un tā īpašums tā kā ir. Nu, kaut ko nākt un strādāt, jo es biju kādreiz pa grāmatvedi, ekonomists esmu, un nu, tas darbs pie tā galdiņa ir tā kā ir. Ja, nu, tu no rīta apsēdies, vakarā piecelies, un gribas kaut kur kādu lāpstu paņemt, kādu veseri pacilāt. Un tad te ir tā vieta, kur es tā kā iesāku to darīt. un tad ar laiku arī sievu un bērnus ievilku šeit. Patiesībā sakot piespiedu, jā. Uzteicu ultimātu. Vainu. Jo mums bija dzīves vieta, bija skaistā vietā pie Daugavas. Un tā kā, nu, jā. Bet man gribējās tā kā šeit. Jo šeit tomēr ir tā kā savs un var saimniekot. Un nu, tu dari, ko tu gribi. Tev nav kaimiņa, nav kaut kādā... Kā te man vakar sieva teica, ka varot bļaustīties. Un jā, jo neviens pa sienām neklapē. Kaut kā tā. Te ir moments tas atkal, ja, ka atkal tas otrs gals, ja, ka tu esi no tā ikdienas, no pilsētas rutīnas esi ārā, esi ienācis laukos, un tu sāc strādāt un sāc saprast to, nu, kur kas notiek un kā viss vispār jādara. Un tad ir nu, plānā, nu, šo rudeni vai šo vasaru jānosiltina pamati. Nu, protams, ka ir tas lauks, tas traktors, tas kombains. Un tad, kad pienāk tas brīdis, kad pasties laika ziņās, ka nākošu nedēļu sāksies sals, nu, tad ņem un kaut ko dari lietas labā. Un tad tā ir nu, vienu vasaru, otru vasaru. Nu, patiesībā tas ir rudens. Tā, ka sākas sals, tad es kaut ko sāku darīt. Nu, jā, nu, tā kā nav tā, ka es varu atslēgties no visa un tagad šo nedēļu veltīt tikai pamatiem vai sienām vai jumtam. Viss paši rokā? Viss ir paši, jā, jo nu, es tā kā arī nav to līdzīgi, lai es paņemtu brigādi, jo viss tas, kas ir nopelnīts, tas ir ieguldīts lauksaimniecībā. Visa tehnika ir tā kā pirkta un mazamiņš. Mums nav liela saimniecība, ar mūsu banka nerunā, ar mūsu kreditori nerunā. Mums tikai mēs paši, ko varam, ko aizvedam uz tirgu, ko pārdodam, nu, no tā mēs arī izdzīvojam. Nu, nāk vēl liels atbalsts ir platība maksājumi par platībām. Ja, tad tur, nu, tā ir tā kā tā aldziņa, ja, bet nu, tomēr tiem materiāliem ir jānopelna un nu, tā kā vajag sarūpēt to tehniku.
tajā galā ir, tur šobrīd mums kazas vēl dzīvo. Jā, un dažas vistas arī. Bet te būs tā kā saimniecības daļa un man tā kā ir mūsu trušas daudz. Tad arī pašam savu kautuvi gribās uztaisīt to mazo reģistrēto un varbūt arī, ja sanāks, tad tāda maza mājaražošana. Lai var to trusi tā kā dot tam klientam, nu nevis veselā veidā, bet lai viņš var uzreiz uz pannus uzmest un likt lietā. Ir 100 tādas būdiņas, te ir 48 augšā, mums vēl ir pārējās. Un apmēram ap 1000 trušu šobrīd ir saimniecībā. Ir 100 vaislu mammas ir. Un tad, nu jā, tad tie maziņie, visādi kalibra šķirnes ar mūsu, tā kā esam bioloģiskie, tad mēs sākumā ņēmām tā šķirnīti, bet šitas ir Kalifornijas tie divi puikas. Ja jādodas kādu citu saimniecību, mums viņi vairs nav vajadzīgi jauniņi, jo radinieki pārējiem. Un tad ir, mēs sākām jaukt citas, vienkārši naturālis vai vulgāris, tos tantiņu trošas klāt, lai viņš notika uzņēmīgs par slimībām. Jo tas šķirninieks, viņš, ja viņam tā miksamatoze vai pasterilose vai kokcidioze uzmetās, nu, tad viņš arī riktīgi saslimst. Kas ir tie tantiņu truši saucamie, ja, kas nav šķirnes, viņi tomēr ir vairāk uz tā kā savaļas aiziet jau, un viņš vairs nav tik uzņēmīgs par slimībām. Viņš imūnāks, jā. Šitie jau ir Kalifornija ar kaut kādu burgundu sakrustojušies. Kārnes mums ir vārīts kartupelis, griķu graudi, sēklas, un mieži beidzās jau, bet tagad ēdam griķus. Barībai jābūt sienām visu laiku, lai viņam ir ko darīt, bet tas kartupelis un grauds ir vajadzīgs divreiz dienā viņam. Savādāk viņš sāk teikt, ka es metīšu peks otrādi, ja man nebaros. Māriņa. Vai tu parādi savas ausis? Kitā vecā, kur ir saimniecība, no kurienes nāk, tas ir numurs, truša numurs. Un šitie būs saimniecība, no kurienes ir nākus, kurš audzētājs, jā, LV15. Vai jūs tagad arī parādat, kā pareizi truss ir jātur, ir nevēt vēl redzēts, ka aiz ausīm ņem? Aiz ausīm nevar, var saplēst viņu, bet aiz škirkas un var ļoti labi kopā ausis un ščupriņš. Bet jāuzmanās pakaļ kājas, jo tās var riktīgi saskrāpēt roku. Viņš ir, ar cimdiem obligāti vajadzētu ņemt trušas. Eko, šitie man ir tie cietumnieki, jo tie kaujās ar citiem gaļiem. Tos nevar laist klāt. Tas ir lavandnieks. Tas gaida jaunās vistas. Mums bija iepriekš kazas, reģistrēts, viss bija kārtība, visiem papīriem, viss bija likvidējumi, un mēs tā kā šeit tikai vasarā dzīvojām, tad nebija kas viņas kopš. Un tad pagājušajā gadā piedzima mazie truseni vairākām mamām ziemā. Un tās mammas kaut kā saslima, droši vien tāpat kokcīdī. Un mēs speciāli paņēmām kazu, lai varētu šo pienu dot trušiem. Un ļoti smuki iemācīt dzert un gaidīt tā kā kaķi to pienu laka.
Un tā arī palika tās divas kazas šitās te. Kur ir kazas? Šitās jau ir šī gada atskrējums no kaimiņa āža. Kazai tā tauku molekula ir tik smalka, ka, nu, ja salīdzinot, ka govs pienu burkā notur 3 dienas, tad to burku ir stipri jāmazgā, bet kazas pienu, ka notur, tad to burku paņem izskolo ar remdenu ūdeni, viņš viss kārtībā. Man pašam pusgads pagāja, kamēr es pieradu. Jā, jā, bija tā, nu, paņem to pienu un ir tā piegarš. Bet pēc pusgada kaut kā jau pieradu un tā, kad likvidējam tās pirmās kazas, tad jau pietrūka tas kazas piens. Tik gribējās, jā, tad speciāli pirku tirgu kazas sieru no audzētājiem. Jā, tas lauku uzņēmējs jau ir tāds, nu it kā, nu kas tu esi no laukiem, ja? Tu esi nabaks, nekā tev nav. Ja, bet tu aizies to saimniecību, tevi ir traktors, tevi ir kombaini, tevi ir tāds agregāts, šitā, ja to viss saskaita kopā, viens otrs pilsētnieks netiek līdz lauciniekam. Topinambrus, jā, mums ir arī sava leģenda. Arī nāk no lielvārdas, no veciem pensionētiem skolotājiem. Kuri teica, cilvēki, šito mēslu nezāli mums nevajag, mēs netiekam ar viņu galā. Un tad es te iestādīju, maz drusciņu. Un tad viņš te man aug. Sākumā mums viņu sievas vecā mamma ar cukuru cīnījās, cukuru diabētu. Un tad viņa no rīta pusdienā vakarā salātus, vārītus, ceptus. Un normalizēja, tika to, nu, protams, vēl zāles klāt kaut kādas, kas viņai tur. Bet šobrīd jau 10 gadi jau cukurs viņai vairs nelēkā, visi kārtībā. Tā kā, nu, viņš ir tāds veselīgs dārzens un padomu laikos atceros, ka es pats mācījos to agronomiju, tad topinambūrs bija lobarības augs. Ja, ko varēja izmantot gan to bumbuli, gan to lakstu. Ja, nu, man to lakstu izmantot aiz laika trūkumu nav. Nu, te es esmu nopļāvis vasarā no ēdis, nu, tad šitas attaug. Tie zaļākie. Ja, tas ir nepļauts, tas ir atļauts izziedēt. Un tagad ir salnas jau sev padarījuši. Un apakšai bumbuļi. Tā ražība viņam ir stipri liela, lielākā kartupelim. Un arī tā garša ir, nu, jāpierodi. Nav tā kā rieksts kaut kas uz to pusi, ne? Nu, viņš tāds interesants ir, bet, nu, pilnīgi jau man sākumā arī tāpat kā tas kazas piens. Nepatika. Bet tā kā mums Omi sāk viņu taisīt salātos un cept un vārīt un ar sviestu un visādi, nu, tas kaut kā aizgāja, iegaršojās. Tad mēs arī liekam salātos. Protams, kad pie Omis tad vairāk, mājās arī nav laika viņus pašiem gatavot. Bet pilsētnieki, rīdzinieki ir ļoti iecienījuši. Tiem tikai vajag kādu rakstu kādā blondiņu žurnālā. Un tad ja, apēdīs un prasīs vēl. Nu, vajag to vecmāmiņu aizmugurē, to pelīti pašā spēkā. Jā, no tās vagas arī viņi vienkāršāk dabūt ir ārā. Viņš nav ar lāpstu jārokņam un izrauk. Viņi smukie viņi tādi. Patiesībā viņš slikti glabājas. Viņi nevarētu norakt un glabāt ciemai. Tad tur vajag speciāli kaut kādu noliktavu, kaut kādu 0 grādu vai pat mīnusus dažas. Nu, tad viņš tā kā, varbūt kā bumbieru režīmā viņš var glabāties. Bet parastā pagrabā viņš ar citiem saknēm kopā viņš pūst. Viņš nepatīk viņam. Tāpēc labāk ir uz ziemu atstāt zemē, ne? Jā, mēs atstājam pa ziemu šitā viņš ar būs. Es nokulšu vēlāk ar kombainu, nopļaušu lakstas. Un tā viņš man paliek. Novācot pavasarī? Pavasarī, jā. Pavasarī ar rokamo kratītāju ņem un noroku. Un tad arī tos smukos lielos tos sadod kādam vairumu uzpircējam. Un
tos nesmukos atdot trušiem. Arī garšo trušiem. Šausmīgi garšo trušu dēri un ēšanā. Un arī tie individuāli pircēji, kas pērk man svaigi LV, ļoti labi. Cilvēki zina, kad var dabūt un to cenu. Es arī, ka man vairāk es uzlieku lētāk, kad ir mazāk uzlieku dārgāk. Taisa pulveri no topinambura, pievieno klāt ēdieniem, tur visādām putrām un tā. Bet nu, kā tā dārzeni tādu svaigu un ļoti reti viņu izmanto. Lai gan, nu, rīdznieki ļoti labi cep. Grilē cep un ko tik viņš nedara. Ar šito dārzeni. Mazāk, jā. Viņam tomēr jāļauj, lai viņi nu, izzied. Es viņu daru tā, ka es viņu nu, jā, pavasarī noroku ar to kratītāju, tad izšķiroju un tos maziņos tos paņem ar kartupeļu stādītāju, iestādu atpakaļ tajā pašā laukā. Nu, tad es te, nu, katru gadu kaut kādu strīpiņu piestādu klāt, svaigu. Bet patiesībā arī varētu tā, ka viņu nestādīt otrreiz, bet tajā vietā, kur viņš ir aucis, vienkārši izdzīt vagas un viņš tāpats turpina augt. Vagas ir kāpēc? Tāpēc, lai sākumā viņam neaugtu nezāle starp viņu. Tā ir nezāle iznīcināšanai. Un tad smuki viņš vagojās, tāpat kā kartupels, kamēr nav šitāds liels garš. Un tad jau vēlāk uz rudeni viņš saaug pats un šitāds viņš mūris ir un tur nevien nezāle caur neizlien. Nu, daudz darba neprasa būtībā. Neprasa, jā, tāpat kā, nu, jā, tāpat kā kartupels tā rūps. Tāpat tās nezāles es ar recežām, nu, pavasarī pakultivēju ar vagotāju un viss labi. Augsnes izvēle ar viņam nav vajadzīga ļoti bagātīga augsne trekna. Viņam te, piemēram, šitie man bija mēsli, kūtsmēsli, bērti, te šajā pusē man nebija. Un viņš nu, aug vienādi. Te ir smilšaināks nekā pat nu, grants te apakšā ir bijis no veciem padomu laikiem. Viņš tāpat smuki aug. Raža varbūt ir lielāka tur, kur ir kaut kāds mēslojums bijis, un zeme, kur ir bagātāka, bet arī smiltī ļoti labi viņš pateicīgs. Nu jā, un tā forma dažreiz, kad norok to topinambūru, tad viņš ir tāds viss tāds krunguļēns un nesmuks tāds. Nu, tā forma šitāda smuka, tas ir jau, kā saka, tā varnī vid. šito te jau dabūt tikai tā, ka viņu visu laiku nu, norok, atkal iestāda, norok iestāda. Nevar viņam ļaut augt nu, kā puķu dobē. Nu, kā viņš tur, nu, tikai, kad vajag parušina, un tad akal ir, un tad viņš sāk bumbuļēns un kroplēns un saspiežās un nav smuks. Bet šitādi var dabūt, jā, ka viņi tā kā kartupeli, ka katru gadu noroka, ka liestāt no jauna. Bet Latvijā nav daudz tādu saimnieku, kas audzētu topinambūrs, vai ne? Es zinu divus. Sevi? Sevi un kādas silpurmapšas, jā. Tas bioloģiskais arī zemnieks. No Siguldas puses. Ah, un galvenais ir vēl tās tendences tādas, ka paiet sezona tiem pašiem ķirbiem vai tām pašām topinambūram, kad viņi vairs nevar izrakst ziemā. Nu, tad ziemā visiem vajag, ir kaut kāds raksts bijis, un tagad ziemā visiem vajag topinambūru. Un tad viss izvana, tā kā ir mīnus 10, mīnus 20 grādi, un mums lūdzu vajag topinambūru. Es saku, es jau neiešu rakstu tagad. No, šita te man ir čupa ar griķiem, tad es tagad tās kamēr vēl neesmu nopircis sietus un ventilātoru, lai viņus varētu nu, gaisa pūst iekšā, lai viņš ventilējās. Tagad man viņš katru dienu jāpārcīrā ar lāpstu ir, lai viņi nesāk pelēt un karst. Mēs tos griķus un arī kviešus nedaudz auzas un miežas un tos graudaugus mēs audzējam tikai saviem dzīvniekiem. Mēs nepārdodam. Jo bioloģiski, lai izaudzētu mazais zemnieks, tas nav biznes. Tas ir nu, tāda nodarbošanās un tā cena viņam tad iznāk šausmīgi liela. Un es ieguldu savos dzīvniekos iekšā un tad pārdod labāk trušu gaļu nekā griķus. Trušiem ļoti garš. Kazām garšo fantastiski un vistam, vistas arī ēd. Vistas it kā es sākumā domāju, nu tā čaula kantai, nu tā kas viņai tajā guzā, nu tā vai tu ēdīs. Nē, pieēdās pačām da pilnīgi visas čautnēm tā guza.
man ļoti labi ēd. Šogad jau nokun laicīgi grīdz, bet pagājušajā gadā jau bija šitādā laikā, kad jau ir nu, kaut kāda plus 4 ārā. Oh. Nu, cepura, protams, ir jaka, viss ir, viss siltās apašbiks, viss ir. Tad nokāp no tā kombaina, aizēja mājās, tagad sievada vai groku. Grūti, ja, nē, nu, viņš ir mazražīgs, nu, 2,4 metri. Nu, kaut kā 2 hektāri dienā var nokult. Patiesībā ļoti grūti ir, vakar arī biju Rāmavā, izskrēju cauri. Nu, ir lielās kaltas, ir visi tās tehnikas, ir, bet tam mazam zemniekam ap 10 hektāriem zemes tur nav piedāvājums nekāds. Viņš, un tam ir vai nu kaut kāds Ulmanlaika tehnika. O, šitās te. Tas ir nu, šķirotājs, vētītājs graudu. Nu, vai nu no Ulmanlaika tehnika, vai nu pats, ja tu esi kaut kāds inženieri iemaņām, tad tu sataisi kaut kādu tur brīnumu, bet tā, lai tu nopirki par kaut kādu ap 1000 eiro kaut kādu iekārtu, nu, tas nav iespējams. Bet tā jau ir atkal liela vērtība. Vēsturiska varbūt. Vai ne? Jā, nu izdarīt darbu var ar viņu. Izdarīt var. Labs. Un tu rekuri smuki. Cikas nekārši no. Es tev esmu tādu vistu kūtu vienu uztaisījis, tu varam aiziet apstīties. Noteikti nomainot dzīvi galvas pilsētā pret dzīvi laukos, jūs noteikti redzat, kā mainās gada laiki, viss ir tāds rimtāks, lēnāks, mierīgāks. Jā, šitas ir baigi labais moments. Sēžot tajā birojā Rīgā, ja, un arī Lielvārdē, kur mēs dzīvojam iepriekš, es lāga pat nesapratu, kad ir rudens, kad pavasars. Šeit kaut kā jau nu, tā vasara iet uz beigām. Nu, paliek tā kā vēsāks, bet un tad ir tā kā nazi tā ras un ziema sākās. Tad tu saproti, ka oj, sigulda nokavēta, labkritis nokavēts. Ir tikai kartupeļu kaudze, graudi kaut kādi, kas ten, lai nesapelē, jāpāršķipelē. Nu, tā kā, nu, ir daudz ko darīt un jā, tā dzīve ir tāda, tas ritums ir, nu jā, viņš ar dabu vairāk saistās. Nav tikai tas, ka mēs, nu, datorā pastamies, nu, viens otram aizsūtam rekus smuks saulriet, tur saulēks, tur vai zvaigznes krītoši, to visu var šeit baudīt. Raidījumu piedāvā Sijā Cattle Market – Lielopu izsoles.